Rīgas kongresu namā uz dažām dienām izstādītas visas Rīgas filharmonijas starptautiskajiem arhitektūras metu konkursam iesniegtās ieceres. Vēlos, lai sabiedrība saprastu, ka šī ir konkursa pirmā kārta. Tātad tie ir koncepti, un mēs vēl nevaram teikt, ka šāda mums būs Rīgas filharmonija, jo tagad jūlijā mēs tiks palaista otrā kārta ar sešiem, tātad tiks slēgt līgumi, kur 4,5 mēnešu laikā izstrādās tālāk. Jau būs diezgan nopietni žūrijas rekomendācijas, kur būs aprakstīts, kas mums liekas ir uzlabojams, jo mums ir vajadzīgs vislabākais, iespējām labākais, nu, tā teikt, rezultāts mūsu pilsētē, mūsu nācijai. Izvērtējot visus 38 konkursā iesniegtos metus no Eiropas un Āzijas valstīm, 12 žūrijas locekļi un arī dzen tehniskā žūrijas eksperti tālāk virzīs sešus. Līdz otrās kārtas rezultātu paziņošanai ir jāsaglabā konkursa dalībnieka anonimitāte. Nu, piemēram, šajā darbā mēs redzam to, ka ir ļoti daudz, kas saglabāts no esošās struktūras un viss jaunā iet uz augšu. Jo daudz jau, kur nebija, kur iet, mums ir diezgan ierobežots zemes gabals. Kāds ir gājis ļoti uz augšu, kāds ir gājis ļoti uz leju. Ir dažādi tie koncepti, bet šitas nav konceptu konkurss. Šitas ir konkurss, kurā mēs gribam uzbūvēt ēku. Tātad diezgan iespējama īsā laikā. Rīgas kongresnām pārbūve par akustisko koncertzāli ir ļoti sarežģīts projekts. Jāņem vērā pilsētu būvniecības principi, apbūves noteikumi, atrašanās vieta parkā un pie kanāla, jāveic transporta plūsmas analīze, piegādes iespējas un, protams, jāparedz izcili akustikas un skatuves tehnoloģiju risinājumu. Vieta ir nedaudz arī pretrunīga ar šo politiskās izglītības nama saglabāšanu. Daļēji mēs veidojam it kā jauno koncertzāli, bet tā kā nedaudz saglabājam no šī te esošā. Vienlaikus es esmu pilnīgi noteikti ļoti priecīgs, ka šāds konkurss ir noticis un šāda te koncertzāli šeit, šajā vietā varētu ļoti būt vērtīga centra dzīvībai, parka atdzīvināšanai un kultūras norisēm. Tas, ko mēs gribētu šeit, arī atbilstošas telpas, lai tās ir pasaules līmenī, lai šeit var braukt pasaules izcilākie orķestri uzstāties, bet nebūtu nekāda kompromisa ar akustisko skanējumu, ar skatuves piegādēm. Tām visām lietām ir jāstrādā. Vēl noteikti ir ļoti būtiski, ko šī ēka dod pilsētai. Mēs esam Rīgas centrā, mums šeit ir parks, kas drusciņi nīkuļo, kas patiesībā šeit nav mums pietiekuma funkcijas. Tāpēc mēs kā žūri ļoti skatījāmies šīs ēkas atvērtību pret pilsētu, kā viņi varētu šo vietu iedzīvināt. Ir nepieciešama šī koncertzāle, ir nepieciešams paveikt Rīgas jauno teātri, Valmieras teātri, mums noteikti vajadzīgs laikmatīgās mākslas muzejs, mums ir vajadzīga Nacionālā teātra, piebūt Dailes teātra, mazo zāli attīstīt un domāju, ka ja mēs gribam kā valsts un kā nācija attīstīties, tad šie objekti ir ļoti svarīgi. Visus konkursam iesniegtos metus iespējams aplūkot līdz 16. jūnijam. Aneta Lesīte, Rolands Veikša, Latvijas televīzija.